dziesmu par dzīvi. Me swagger every time that I flow. Although you got a bad grip, look at my last pick. Like Rogers Nelson, I keeps a bad chick. Not a phantom of the opera, but my six pack deep like Chopra. A cycle, wanna go out, wanna come in, get the money, the honey, and run the same game again. They see the lights, camera, action, glitter, desire. I'm at the center of the wheel, you just a spoke on a tire. If I leave, I do believe that'd be the end of your dream. Would you ever lose alone or have success with my team? Don't miss it, can't resist it. 360 degrees simplistic. It's very necessary that my G is futuristic. I move quick, my circle is too sick. Pick apart puzzles quick like cubes of Rubik's. Choose right, baby, playing it tight. Finish the best part the rest of the night. I do it down, no, I'm doing it right. Režisore un producente Dace Pūce. Aha, Dace Pūce. Sveiki, Dace Pūce. Čau. Čau, maņam mikrofonu tuvāk bišķiņ. Klausies, kamēr mēs te vai ne riktējamies un kamēr neviens mūs nedzirdēja, sākam jau tāršanas, es jau videoklipu skatāmies. Man jau tā līdz šim bija tāds priekšās radies Dace Pūce un tas tāds smuks sievišķis, kas dzied jau sen. Ar tu izrādās ņemies te kino, filmē, visu kaut ko? Pilnīgi traka palikas. Nu, ne? Nu, tā ir. Kas tas pirmais gabals bija, ko mēs dzirdējām? Oi, tas bija Da Gambas pirmais singles, bet angļu versija. Un ierepojas ir Cham Creed. Tas viņa skatās vārds nu, rappers, nu, hip-hops tas ir. Nu, zin, tu to visu tās, tā kā tev, domāram, 22 gadi. Un tu baigies pavilkosies ar šo dažu Es esmu pavilkosies, jā, tagad. Nē, nu, tas, nu, redz, jāļaujas dzīvei un ievalk tādās lietās interesantās. Ievalk Harlemā, ievalk, kā saka, Latvijas, kas pat nezinu, cīņas klubā. Nu, es tur visur biju, lai filmētu Ņujorkā, un tas bija tāds interesants piedzīvojums jūlijā, nesen. Nu, pagaidi, tu biji Ņujorkā, jūlijā filmē. Kā tu līdz tam vispār nonāci? Ārprāts, nonāci. Pirmkārt, es apzināti nonāci, jo es izdomāju, ka es atbraukšu pamācīties Ņujorkas filmu akadēmijā. Pamācīties tik daudz, kā saprast, kas tas ir. Ko tur var vairāk iegūt nekā citur, jo gadu atpakaļ es Anglijā mācījos un tad salīdzināt, jo
Tas man vienkārši interesē arī tīri metodiski un sakrit tā, ka pavasarī Valters arī bija uztaisījis gabalu, varbūt vienu no pirmajiem saviem, sāka veidoties jauna grupa. Un sadarbība ar Būšu sākās, pirmais singls arī tas hip-hops ar Būšu, un tad Richards zināja šo Cham Creed, kas Ņujorkā dzīvoja, un uzrunāja viņu, aizsūtīja viņam, ka to sauc mīnusu, apakš viņam iepatikās, un viņš teica, es labprāt piedalos šajā projektā, un atsakrīt, krustojās mūsu ceļi, mēs satikāmies ar Cham Creed vienā restorānā, es parādīju viņam latviešu klipu, ko es biju ļoti svaigi kā samontējusi un aizvedu līdzi, un teicu, nu, vajadzētu tad ierepot tajās pašās vietās, lai man nebūtu problēmas, un es varētu vienkārši iemontēt. Bet sanāca tā, kā tam jāsanāk, un sanāca pilnīgi savādāk, jo viņš kā melnais, kā šai kultūrai piederošs, viņam bija cits redzējums uz šo muziku, uz hip-hopu, un stāsts bija pilnīgi par kaut ko citu, par attiecībām, daudz vienkāršāks, daudz tāds varbūt pat cilvēciskāks, latviešu variantā tāds globālāks, un tur jāpadomā vairāk. Nu, un tā rezultāte, es jau sākumā it kā pretojos, Un domāju, nē, nevajag neko mainīt, vajag tā kā bija. Tā jau šajā tu esi izdarījusi, vai ne? Nu jā, ko tu esi tur tagad, es esmu viena, ko tu esi uzfilmējuši jaunu klipu, nē, tas nav iespējams, un tā. Bet, nu, tā apstākļa sakrita, un man skola bija ļoti lojāla pret to, ka man jātaisa mūzikas klips arī vēl. Nestudies uz to, ka tur ļoti daudz darba, tur jāmācās, jāfilmē trīs filmas, četri nedēļa laikā, liels slodzes, tiešām liels slodzes. Un man tā kā režijas pasniedzējs atļāva to finālu filmu, filmēt šo muzikas klipu. Un rezultātā es pabeidzu šo skolu ar muzikas video, kas tagad arī ir redzams YouTube. Un tas bija interesants piedzīvojums, jo es filmēju, saku, visādās vietās uz Bruklīnas tilta, kur nedrīkst filmēt, Bruklīnas parkā, un kā es jau teicu, cīņas klubā, un vienā barā, un tā kā tas tā, dažbrīd pat jāiekniep sev bija. Ka tu to esi izdarīts? Ka tu es daru tajā brīdī. Jā, un pati samontēju, tas arī tāds priekš manas varoņa darbs bija, ka es to izdarīju, un man tas ļoti patīk tagad jau. Klo, bet nu cik sen tad to kīno filmēšanu es atrausies? Nu es jau sen, es taču uztaisīju pirms cik daudziem gadiem, 91. Uztaisīju Sunciem zēnus un ar labvakaru, un tad jau es sāku režisēt tāds video un reklāmas un... Tu esi ļoti es kaut ko tos palaidz garām. Palaidz garām, tā, tāds neuzmanīgs. Un tad uz to, tu tā pieminēji šajā stāstā to Londons filmu, ko kad uz turiem brauc? Londonā es braucu uz dažādu veidu kursiem, bet es Brightonā, Brighton filmu skolā mācījos. tur es gadu atpakaļ, un pateicoties šai skolai, man radās ideja uztaisīt radošās filmu darbnīcas Latvijā, jo es sapratu, ka šeit vajag cilvēkiem šīs zināšanas dot. Un tieši cilvēkiem, kas ar to nav saistīti, jo tā interese ir liela, tā ir viena būs, bet otra ir, vajag dot zināšanas, lai būtu skatītāji, lai būtu klienti, pasūtītāji gudrāki, lai viņiem visiem šī kopējais tā izglītība augtu un tās pieprasījumas būtu augstāka līmeņa, lai mēs neražotu. Kā saka, sliktus produktus un neskatītos televizorā. No YouTube ir pilns ar sūdīgiem materiāliem, tā ka neapmaisīt. Nu, tāpēc man tā ideja bija, un man īstenībā, jāsaka, liels paldies Eiropas parlamentam, Eiropas parlamenta pārstāvniecībai un Eiropas komisijai Latvijā, tāpēc teikt, viņi atbalstīja šo projektu. Un tas šī lieta jau man gada sākumā sākās, un tas bija, un Rīcaps cita noslēgums. Noslēgums tāds festivāls, kur viss skatīsies filmiņas. Nu, bet to pēc kādu brīžu, tagad nākamadies. Fun. I don't know why I did.
wish that I could fly away. Instead of kneeling in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine, but you. Režisore un producente Dace Pūce. Jā, mēs tā kā palikām diezgan daudziem jautājumiem gaisā, bet kas bija šis te gabals, kāpēc tu izvēlējies to Nora Jones? Man vienkārši patīk viņa. Patīk tā noskaņa, kas tur ir. Mieres tāds, iekšējais gudrība man patīk. Ko tu zini par mieru un iekšēju gudrību? Neko daudz. Nu, pastāsti. Neko daudz. Man blaks viens miers ir un gudrība, un tāpēc es tā, es pat neesmu tāda, nē. Kas tas ir, kas tev ir blaks? Tas ir Valds Pūcs. Viņš ir mierīgs un gudrs. Jā, mierīgs. Viņš ir laimīgs, viņš to dzird, es domāju, ne? Es ceru, ka viņš nedzird, viņš laukos ar priedēm, un tur nav rādio, neskan rādio. Jā, viņš arī pie mums tad bija atnācis rādio, viņš arī bija, jā, viņš tiešām bija mierīgs tāds, jā, ļoti lādzīgs. Viņš. Lādzīgs, jā. Un tāpēc man vajag tādu muziku, man vajag tādu cilvēku apkārt, lai es varētu izcelties. Tas gan tev patīk, ko tur slēp, ne? Nē, nu, es tā jokoju, jā, protams. Nu, labi. Ja cilvēks tomēr savu laiku skatos dēļiem ir pavadījis, tad tā, nu, zinām, vēlam izcelties, jo tomēr iekšā ir. To nu nevar noslēpt. Domā? Nu, ir taču kaut kādu vēlam iziet priekšā un cilvēkiem kaut ko pateikt. Šo arī kaut ko ir pateikt ar saviem safilmētajiem materiāliem noteikti, ne? Nu, jā. Nu. Pateikt vienmēr gribās kaut ko. Tieši tā. Es jau tik par to. Nu, jā. Klau, bet, par to pašām tām filmskolām. Nu, kā tu tajā Ņujorkā nokļūsi? Es domāju, ka dažs labs jauniens labprāt gribētu nokļūt Ņujorkas filmskolā. Kā tu var dabūt gatavu? Nu, vienkārši. Nopērts biļeti un brauc. Viklāt pie durīm, labdien, es atnācu. Es te pasēdēšu paklāsīt. Nē, nu, tas jau visur pasaulē liels bizness ir. Gan Anglijā, gan Amerikā. Tas jau nav tāds ar to pēl naudu. Un es biju tā kā pircējs. Nu, bet tev tu vismaz, kā saka, gribēji, nu, cik tad maksā tādi, kuras eiro, tur cik tu biji, 3-4 mēneši, tu, ne? Nu, es biju vien mēnesis. Vien mēnesis, nu, cik maksā tādi mēneši, kuras? Daudz, nu, tu internetā visu var izlasīt. Kas grib meklēt, aizēt Ņujorkas filmas, ko pastāsti? Tieši tā, jā, viss izlas, ko tur māc, ko ne. Bet es varu pateikt vienu, kad to tā pieredze, man jau ir bijusi diezgan daudz gadus, un ja cilvēks iedomājās, ka viņš aizbrauks un tur forši ietusēs, meitenes ir ono. Un, nu, principā, tev jābūt pietiekoši vīrišķīgai, ja tu esi meiteni un izvēlies šo ceļu. Tev jābūt džinsās, kedās un teikraklā. Nekāda nadziņa, nekāds augstpapēži, jo tev ir, piemēram, visu laiku bija apmēram 40 grādi.
es stiepu uz pleca sava, kas saka, tripod, trīkāju, statīvu, jā, kas ir pietiekoši smags, smagu somu ar kameru, gaismas, skaņas. Tas viss ir tāds diezgan vīrišķīgs, taipāms un nenormāls karstums un nav mašīna blakus, jābrauc ar metro uz lokācijas vietām. Tev ir diezgan liels stress, jo tev ir ne tikai jāizdomā šis tās, ko tu filmēsi, jāuzraksta scenārijas, jāuzīmē storyboards, bet arī jāatrod aktieri, jāatrod rekvizīti, kas man bija lielākais stress pirmajā nedēļā, kad es vienkārši es nepazīšu šo pilsētu, es nezinu nevienu cilvēku, man viss ir jāatrod. Un neviem neinteresē, nedēļas beigās ir šī filma jārāda un jābūt gatavai samontētai. Un jā, tad ir tā, ko padomāt. un pirmajā brīdī es jau sūtu īziņas uz Latviju, palīdziet man kaut ko izdomāt, jo galva ir tukša. un jā, protams, tas iegūmas arī tīri stundziņā bija tas, kas attiecās uz mani, tā ir montāža. Tā ir šīs princips, kā Hollywoodā raksta scenārijas, uz kā viņi balstās, kas ir interesanti. Gaismošanas, visādas interesantas lietas. Ko es uzzināju. Jā, un tas viss noderēs, varbūt. Nā, kam tev tas noderēs? Ko tu taisies darīt? Un šikās plāns Latvijā, ko darīt, tad tam zināšanā, kas tu tur iegūst? Plāns. Nu, man plāni ir tādi diezgan lieli. Aha. Jā, nu, bet ārpus Latvijas. Ārpus tās vien plāni, nu, labi, nu jā, nē. Nu, tagad šajā brīdī man ir tāds labs kontakts ar vienu Bollywoods aktrisi. Es nebraukšu uz Bollywoodu, nefilmēšu neko. Kāpēc ne? Bet nu ir tāda drīzāk sadarbība, veidojās lēnām un interese par šo jaunradīto ansamblu Da Gamba, kas ir čelisti. Protams, nav noslēpums, ka divi puiši ir no Melo M. Trešais puisis ir producents, kurš savus samples pārdod ārpus Latvijas, tur. Tu jau ir izsities mazliet. Tas ir, jā, viņš ir izsities un līdz ar to tas ir tāds ļoti liels plus un viņa pārsvarā, kā saka, spiedīs uz oriģinālu mūziku un jau tā ir ieinteresējusi ne tikai Amerikā, bet Indijā tā tad ir interese, par ko man tāds prieks un arī tāds amizanti izklausās, vai ne? Bet, pat nesprot, kāpēc, jā? Jā, kāpēc, bet tur, jā, nu, tad tur ir viens rock, viens ansamblis, Kailas saucās, ja nemaldos, un kas grib arī kaut ko sadarboties, tā kā tas arī interesanti ir. Ko mēs redzam tajā YouTube video apakšā, rakstīts, ka mūziku ir sacerējis Valters Pūts. Kas Jā. Ir Valters Pūts? Nu, Valters Pūts ir mans dēls. Cik viņam gadu? Viņam? Jā. Nu, kaut kā 26, man liekas. Nu, tad viņš jau pats tā tie galā, un tu viņam jau piefilmē klāto klipu. Es piefilmēju klipu. Riktīgs ģimenes uzņēmums. Jā, lasīt. jā, nav slikti. Tā, ko vai Valts Pūts tikmēr dara? Valts Viņš tik smaidmierīgi. Nē, Valtam Pūcim ir savu projektu. Tā kā mēs, jūs tu ar puiku kopā mierīgi šito visu uzbūt, nu, jā? Tagad es ar puiku, jā, un citreiz, ka Valts uzšvilpt, es ar viņu kopā. Valts tagad gatavojās nākamu gadam, viņam jubilēja apaļa, un viņš svinēs. Katru mēnesi kaut ko. Tu varētu uztaisīt svinīgo filmu, viņam kaut kā tādu jautro. Jā, varētu. 50 minūšu filmu. Klabēt, es domāju, ka ne jau katram čalim pēta paveicies šitā ar muteri, kas ir amieru viņam klipu uztaisīt, ne? Nav gan, jā. Tas ir baigais retums. Tik traka kad... nav. Guinness rekords grāmatās. Nē, nu... Nē, ja godīgi, ja tas gabals nebūtu tik labs, nu, diez vai es pavilktos, ja tā ideja nebūtu tik laba, piemēram, kas attiecās uz latviešu to klipu, jo viņš man, tad viņš mācās Briselē mūzikas akadēmijā maģistros, un viņš man zvan, un viņš saka, man ir ideja, un tagad viņš izstāsta šo ideju, un es skatos uz viņu, Valter, tu zini, cik tas maksā, lai nofilmētu šito, ko tikko izdomāju par lelēm un par dzimšanas dienām bērnu, un skatu lielo, es tā nopūtos, es saku, bet ideja laba, un tad, nu, tā es iespringu, un man paldies. Ko bērnam neizdarīs, vai ne? Māti bērnam, ko neizdarīs, jebko? Nē, nu, neesmu es tāda, kad es izdarīšu jebko, ja es nejūtīšu, kas ir labi, un es man interesē, kas ir primārais. Ja tas man ir interesanti, tad es to uz to pavēlkos, un es to daru. Un galvenais, ka man jāsaka, baigais paldies. Es to neizdarītu, ja man nebūtu tik labi draugi. Ja man nebūtu operators Jānis Šēnbergs, kas atsauktos uz šo filmēšanu. Ja man...
Mākslas akadēmija neiedod sliedes. Ja man, Stokmans neatļaut filmēt būšu pazemē, ja man galerija Rīga neatļaut filmēt skatlogā, un ja man māmuļa neatļaut filmēt... Tu taču māks sarunā, tu pasmaidi un sarunā, vai ne? Nu, pa telefonu pasmaidi un sarunā, jā, jā. Tā kā tas, protams, viss arī grimētāji, Anastasija Kabrinska piekrita, un tas ir liels darbs, viņa taisīja pa lelēm, viņas mēs tur lētas likām iekšā un cimdus gumijas vilkām rokās, lai būtu tās lelis un... Un Ilva Kļaviņa mākslinieca, kas arī liels darbs, ko viņa izdarīja, un tie cilvēki piekrita, un tas man lielākais tiešām prieks, ka viņa piekrita.
sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Režisori un producente Dace Pūce. Dace, tas, ko mēs tikko dzirdējām, būtībā bija pats svaigākais mūzikas gabals, kurš būtībā tikko pēc izgatavošanas vai radīšanas palies cēterā, ne? Jā. Piecos es viņu saņēmu, Ričards man sūtītas, līdz ar to var saukties kā pasaules pirmatskaņojums. Pasaules pirmatskaņojums šim gabalam bija pusotru stundu pēc atsūtīšanas no skaņas sūtītas. Ja? Jā, un saucās... Laika vilciens? Laika vilciens, jā. Labs vilciens. Jā, Da Gamba un Valters Pūts, komponists. Un tas Da Gamba, ka Da Gamba, tu visu laiku man šeit saka Da Gamba, tas kaut ko nozīmē? Tas nozīmē, no itāļu valodas pie kājas. Nav slikti. Viola Da Gamba, tātad čela priekštets, un kas bijis pie kājas, un tad tur ir divas nozīmes latviešu valodā, tā kā, nu tā. Nu, viena pavēles formā, un otra ir tādā vēlējuma izteiksmē. Nu, vien ir baigi pie kājas, var ir nāc stāv pie kājas, un klaus pavisam, ne? Nu jā, nē, jeb arī tas, ko tu saki, man ir pie kājas. Jā, var arī, kad es tev teikšu, man nāks pie kājas un nekur prom neies. Tā arī var. Ne? Vismaz divos veidos. Labs nosaukums, nekāda vaina. Bet tad, nu, varētu būt tā, ka vienā brīdī šitā brigāda parādīsies Eirovizijā. Diez vai. Uz turien netēmēs, he? Nē, es domāju, ne. Bet tā nākotnē, kā domāju, es tur tā kā uz repu tā viss tas vēl, ka būs arī nu, kaut kas? Nē, instrumentāla mūzika vairāk. Tas jau tāda sadarbība. Ar tas reps jau tikai viens gabals ir. Tas tā, lai piesaistītu uzmanību vairāk, ja? Idejas, kas domāju. Valteram radās tādu ideju, viņš realizēja no cepa nost. Nu, labi, skaidrs tādā mūzikas klipiem tev iet. Valteram ir ko darīt, visi kārtībā. Bet kas ar to kīnos, ko tu pateici, ka tas, ko tu esi iemācījusies tur tajās skolās, ka tas būtu jēga izstāstīt citiem cilvēkiem, jo savādāk YouTube pilns ar draņķīgiem video. Kā tu to īstenoji? Nu jā, nu tad šī ideja man radās pēc viena klienta zvana, kurš gribēja taisīt mums pie mums reklāmu un neapzinājās, cik tas maksā un izbrīnījās par to, kādu summu mēs nosaucām. Un tad es sapratu, ka jāsāk kaut kā izglītot Latvijas pilsoņi. Jāparāda, cik pozīcijas ir tādā filmētā projektā, ko tas nozīmē, cik cilvēks strādā, cik darba tad tajā visā vajag ieguldīt. Nu, un tad man radās ideja uztaisīt radošās filmu darbnīcas ikvienam cilvēkam neprofesionālim, ikvienam vecumam, sākot no 18 gadiem līdz 100. Un paldies Dievam man... Es šo projektu uzrakstīju man atbalstīja Eiropas, kā jūs minēju, Eiropas parlaments Latvijā un Eiropas komisija. Komisijas pārstāvniecība. Mošam viši vārdu summa. Jā. un pateicoties principā viņiem, šie cilvēki, šīs četras darbnīcas varēja notikt šiem cilvēkiem pavelti. Kas tā ir, man liekas, ļoti, ļoti liela vērtība, jo nekur nenotiek šādas gudrība pavēlt. Nu, viens puses tas ir slikti, it kā. Nevajag neko dot cilvēkiem pavēlt, kaut kas jāsamaksā, bet no otras puses tā ir tiešām dāvana, es ceru, ka viņi novērtē. Un tātad divas bija Rīgā, un viena bija Cēsīs, un viena bija Ventspilī. Un tas notika februārs, marts, aprils. Un kā tie cilvēki pieteicās tā, ka gāz riņķī to būde bija tā, ka jā, kaut atlas bija? Jā, sākumā uz vienu vietu 10 cilvēku pieteicās, bet mēs riņas kārtībā. Nu, nav varianta savādāk atlas, nevar būt vienkārši tie, kas pirmie nāca, tie arī tika. Un atsaucība bija ļoti liela, interese bija ļoti liela un visiem ļoti patika, jo man patika pašai personīgi tas, ka tie cilvēki, kas nāca, viņi nebija sagatavoti. Ļoti, daži bija, protams, zināja. Viņi montējuši kāds video? No apmēram, filmējuši kaut ko, fotografējuši, bet bija visādas profesijas, tas šarms bija tajā visā, sākot no bibliotekāra, beidzot ar skolotāju un skolnieku studentu, kurš nezina, ko darīt tālāk. Un man liekas, ka daudziem bija tāda motivācija, kaut kas atvērās acis. Labi, tie, kas varbūt nesāks filmēt filmas, kas nav obligāti, tie toties sapratīs, no kādas viss sastāv. Un daudzi teikuši, tagad mēs zinām, ka tas daudz sarežģītāk, nekā mēs domājām. Un tas ir varbūt tas mērķis, ko es esmu sasniegusi, bet no otra lieta, par ko es biju patīkam pārsteigt, šie cilvēki visi ļoti, ļoti sakarīgi. Un man bija tāds prieks, ka Latvijā ir tik daudz forši cilvēki un kad gudri un nav tāds zemes līmenis, kā
šķiet daudziem arī muzikā, jebkurā lietā, jebkurā produktā, ko mēs, ne, viņi jau nesapratīs, taisīsim tā vienkārši, lai visi saprot. Bet es redzu, ka tie cilvēki daudz gudrāk ar lielākām, augstākām prasībām un tas sākums, es jau jūtu tīri tā, kad skatījās man, nu, ko tu mums pateiksi, ko tu iemācīsi, bet pēc tam es redzēju, ka varēja aizraut un beigās jau viss bija liela draugi un tiešām rīts ar citu mums ir tāds noslēguma festivāls Es mājā, kur visi sabrauks, apskatīsies filmiņas, katrā darbnīcā tātad uztaisīt trīs filmus, trijās dienās, pilnīgi no nulles, no idejas līdz filmai. Tā arī bija. Un jā, skatīsimies rīt filmiņas un arī aizskadru, kā tas viss notika. Varēs atcerēties. Te būs četras darbnīcas, katrā trīs filmas, ko 12 filmas skatīsies? Jā, mēs skatīsim. Un arī aizskadru, kas ir pa 5 minūtēm katrām darbnīcām. Un tad arī tiks abalvots labākās filmas. Arsenāls nāks abalvot labāko filmu autorus un mēs uztaisījām aptauju atbalstam labāko aktrisi, labāko aktieri un labāko filmu. Bet to, ko tu iemācīji to filmēšanu, montēšanu, kadrējumu, ko visu, visu kopā? Jā, visu secībā, sākot no idejas, kā, nu, ar paraugiem, kā Hollywoodā, kā visur pasaulē tas pieņemts, kas kā saucas, kā jāraksta scenārijs, kā pareizi, tur lielums burtiem kaut vai tāds sīkums, kā, no kā sastāv vispār filmēšanas komandas, ko katrs dar, kādu pienākumu, kāds ir kadru plāns, kā viņš pareizi jāzīmē. Aktieru meistarības stundiņa mums bija arī. Tāda pirmā diena bija, principā, teorija lielākā daļa. Plus viņi jau sāk rakstīt šo scenārijus, pēc tam viņi sāk zīmēt storyboardu. Jau tā, kā es viņiem parādīju priekšā, pastāstīju, pamācīju. Otrā dienā viņi filmēja tie un trešajā dienā montēja. Un trešās dienas beigās bija sarkanais tepiķis un diplomi. Mazās kannas, jā. Klausies, tu jau nemaz nojumā tās mēnesis, kā tu jau Ņujorkā var tikt trīs dienās galā, ne? Nē, nu, protams, tu var tā virspusē apskatīties uz to visu, vai tas interesē, vai tu grib dziļāk rakt, tas ir tāds skrējiens pāri, ātrais tāds, nu, sprintiņš. Protams, ka maratons jāskrien, tu gribi nopietni to darīt. Nu, bet kāds no šiem cilvēkiem varētu arī tā kā turpināt kaut ko darīt filmjomā? To es rīt uzzināšu, starp citu. Ko viņi taisa darīt? Jā, es parunāšu, nu, kā jums iet, kā šo pusgadu, ko jūs darījāt, vai jums idejas, varbūt kaut kas mainījies dzīvē, varbūt kāds varbūt iestājies kaut kur. Tas man pašai būs interesanti darīt. Ko tad rītā Es mājā? Cikos? Četros. Četros varēsim redzēt, ko var iemācīties trīs dienu kursos mācoties pa kīno, ja? Jā. The song.
Dzīvi. Režisore un producente Dace Pūce. Lai, nu, tu pat arī šāds te klipus taisījis. Ko tu domā vispār par to situāciju, kā Latvijā ar mūzikas klipiem? Nu, daudz tiek saražota izmisumā kaut kur vienā vietā, ļoti līdzīgi viens otram pāris kamerām, vienkārši pāris reizes iespēlējot. Un ir kāds arī, ka baigi sacenšās un pat pārcenšās. Ir te industrija ražot mūzikas klipus? Es domāju, ka nav. Nav. Tas ir vairāk tāds, kā saka, hobijs. Ja? Jā, tas ir parādīt sev un prieks tāds. Tas ir fans, jā, tas ir viss. Bet, nu, tas jau arī jauki, nu. Vajag taču arī kaut ko, nu, savam priekam uztaisīt, nevar tikai strādāt naudu pelnīt. Tā. Nu, labi, tu to esi darījis savam priekam, o ko tu strādā naudu pelnīt? Man ir uzņēmums Mērena Productions, kas jau no trešā gada nodarbojās ar, principā, pārsvarā reklāmu ražošanu, skaņas studiju un video studiju. Protams, mēs arī taisam lielu mērogu pasākumus, taisījām, tagad tas viss tā kā beidzies, bet, nu, es izdomāju citu kaut ko, kā izklēdēties. Tu tev, tava tiešais darbs arī ir filmēt un izgatavot gan video, gan audio? Jā, tā kā tas ir cieši saistīts, un tāpēc arī, principā, viens no galvenajiem stimuliem man bija aizbraukt abas reizes, vairākas reizes uz ārzemēm, un jābūt ir visu laiku tomēr jābūt lietas kursā, jo šī industrija prasa jauns, jāpērk jauns, ja tur jaunas tehnikas, tehnoloģijas, tam visam jābūt ir tā kā informētam par to, tas ir svarīgi. Ko, tu tev tādi īsti pieaugšu cilvēku dzīvi, bērni lielu, tu mierīgi var darīt, kas tev pašai patīk? Jā, beidzot. Jā, tas ir vienāds, tas ir pats labākais, kas var būt. Tā kā visas meitenes jaunās, jums vēl viss priekšā. Pasaties, tāds pūts pilnīgs, ka visu ir priekšā. Cik tev bērni kopēja? Nu, divi. Divi bērni. Nu, divi. Puika un meita, ja? Puika un meita, jā. Puika, tad skaidrs, mēs noskatrojam nemās tādā darbā gamba. Un meita, ko darbā? Jā, un meita 11 gadu vecumā nolēja man nedzīvot Latvijā jau. Ieslēdzās viņai, jā? Jā, ieslēdzās jau toreiz. O, jā. Un mēs viņu saucam par Sprīdīti. Jo tad viņa Kiprā, tad viņa Spānijā, tad viņa Ķīnā un tagad viņa Braitonā. Un viņa meklē. Bet lai meklē, lai cilvēks meklē. Jā, nu fain, tas nav sliktākais veids, kā pārvietoties. Jā. Nu, tu pasveicini viņu, kas atiek. Es viņu pasveicināšu noteikti. Jā, ko, bet nu tad varbūt tu esi pēdējā laikā redzējis, varbūt Latvijā tomēr arī nemot vairāk to, ka tas videoklipu ražošana ir tāds naivisms, entuziasms un savu prieku pēc. Varbūt es redzēju kaut ko foršu, ko būtu jāiek pastīties. Nu, tā, kas tev liec, jā, no latviešu videoklipus tu ciestās, nu, meistarīgi uztaisīts vai garšīgi uztaisīts. Nu, Čižiks jau labi taisa, Gustavo. Viņi ir labi. Nu. Bet es, ja godīgi, es tā neesmu iedzinājusies, es neesmu pētījusi un skatījusies to visu, bet, nu, prāt vētri jau kaut ko ir uztaisījusi labi, viņiem ir labi tie klipi. Nu, kas arī labi dzīvi, tiem ir labi klipi, loģiski. Nu, jā, tas ir tā kvalitāte, velkās līdz, droši vien pievelkās. Nav tā kā kāds galīgi čābīgi dzied, viņam pēc kāds uzdāvinājas labu klipi. Jā, droši vien tas ir saistīts, un tas jau labi. Tā pašai vairs negribētu dziedāt? Nī. Miers, ne? Miers, pilnīgs miers.
Nu, tu taču nu, mūžu nolauzus dziedādamus skatos. Bet es joprojām skan. Radio skonto. Jingle tēma un balss. Tas ir labi, lai skan. Tā kā, nē, es ja godīgi negribu, jo nu, jāatstāju savai dzīvē arī vietu kaut kam citam. Un tagad es daru kaut ko citu. Un pēc kā laika droši izdomāšu 70 gados kaut ko citu darīt. Bet es kaut kā vados no tā, lai man ir interesanti visu laiku. Tas droši vien diezgan sekli izklausās, bet man tā, man, es esmu tā. Tam gan slikta vēl. Man vajag, lai visu laiku ir interesanti, lai tas nenozīmē, ka man ātri kaut kas apnīk, tā nav. Jo, bet lai ir labas lietas, laba mūzika, labi cilvēki man apkārt, man ir ļoti paveicies, jo es arī strādāju ar ļoti jaukiem cilvēkiem, man kolēģi, viss ir brīnišķīgi, pozitīvi, un man ir prieks ierasties manā darba vietā, kur sēž Aiva, Miķelis, Miks un Vitiņa, un tas ir, mēs tādi ģimene esam, un tas tas pats jaukākais, un es novēlu, lai mēs varētu tā kopā dzīvot vēl ilgi. Es tagad iedomājos, tu teici, ka 70 gados kaut ko citu, nu kas tas varētu būt, ko Daci Pūtis 70 gados uzsāks no jauna? Nu, nu es varētu vēl lekt ar kaut kādiem izpliķiem, bet man nepatīk ekstrēmas lietas, ja godīgi. Vai nu 70 gados pēkšņi? Nu, vienīgi var būt, jā. Iemācies lekt izpliķi, lai, nu, piemēram, skaista nāve nositās nu, izpliķi. Nē, es Viss miršu... Viss draudzenis runās. Nē, es zinu, ka es miršu ļoti vēlu, un man Indijā viens viedais vīrs pateica, ka es nodzīvošu virs 90 un plus, un tad es izdomāšu, vai aiziet vai nē, un tas viņš jau pateica pirms 2 gadiem, un tad es tā domāju, vai cik jauki. Es vēl varu izdomāt, izrādās. Ļoti labi. Būtībā tas viedies vīrs neko nav dzirdējis par to jocīgo maija kalendāru. Viņš mierīgi ir ieplānojis tavu dzīvi, tad arī visiem pārējiem ir cerības. Nē, bet labākais ir tas, ka man vairs nav bail ne no kā. Tāpēc jau es trakoju. Es lidotu varu, zemestrīce, es aizlidoju no Ņujorkas, tur zemestrīce plūdi. Nu, pēc tevis varētu palikt zemestrīce, es nebrīnos nemaz. Jo tu izlaiši cilvēku desantā Ņujorkā bez nekām, pasaka, jāuztais klipu, tāpēc tam tur ir zemestrīce. Labākais, ka es Valteram saku, atzini, cik tev būs gadu, ka man būs 95. Viņš jau, arī būs pensijā. Nekur citur viņš nebūs tajā brīdī. Jūs varēsiet smuk pa atlikušo pensijas piķi nopirkt kādu jaunu čailu vai kādu video kameru jaunu. Lustīgi dzīve tev pensijā. Gāja. Jā, man būs labi, riktīgi labi. Tad kaut kur sarunas sāk vienmanējies kaut ko par to Bollywoodas aktrisu un par to Indiju. Jā. Tu tur esi bijis? Tu tur kaut ko darīji? Es esmu bijis jau 2 reizes, un man liekas, ka mums jau tāda modas lieta, un, bet tā ir forša modas lieta. Un man pirmo reizi tā riktīgi parāva, jo es tā biju izplānojusi, ļoti sagatavojusies. Mēs bijām Varanasī, tas bija kaut kas fantastisks. Kaut kas tāds... antisanitāri fantastisks. Nē, tas bija tas nereāli, sirreāli, kaut kas ļoti garīgi, ka kaut kas tāds, nu tā kā pirmo reizi valsts arī pavilkās, jo viņš parasti ļoti skeptiski šitām lietām skatās. Kāds grāmatas las un ko es tur, viņš tā ļoti skeptiski, bet Varanasī, viņš teica, jā. Te ir kaut štēle. Kas. Te kaut kas notiek tāds, kas nav nekur pasaulē. Un tā kā, nu, jā, Indija ir kaut kas, nu, tas ir droši vien, kā ar jebko tev dzīvē, kas tev nāk pretī, vai tas tev atnāk kā ļoti pozitīvs piedzīvojums, kā mūsu gadījumā šī Indija, vai arī negatīvs ir bijuši arī negatīvi piemēri daudziem cilvēkiem, nu, ka viņam nepatīk šī netīrība un kaut kas tāds, viņš nav pieredzis, un, bet, nu, kā liktenis bija lēps un mums lēma, ka jā, mums iepatiksies un mēs droši vien brauksim tad vēl un šeit jau viss nākošais brauciens jau droši vien būs jāatbrauc līdz Bollywoodai, jāpafilmē kādu filmu. Tu neesi pieticīga. Ka lepnumu dalītu pirmā bija pie durī mājās. Nē, tā es jau izķāpāju, es jau baigā pļāpu īsnībā, es izstāstu visu savas dziļākās, slēptākās... Nu, mēs jau kaut ko 47 minūtes runājam, nav brīnums, ka tu izstāstīsi visu. Es nedrīkstēju teikt, jo šī ideja nesen ir, tā kā vispār neviens nav dzirdējis šito. Bet neviens tev priekšā neskries, neuztraucies. Ne? Domā? Jā, tu esi dūlākā, tu būsi pirmā. Side.
Režisore un producente Dace Pūce. Jā, par to visu, ko mēs tad Dace runājām, man baisķērās vēl vien tavu frāzi par to New York, ka tur viss kaut ko māca, viņam tur tā viss forši, un ka tur to scenāriju māca rakstīt, un es domāju, arī daudz ir dzirdēts, ka Amerikas filmās, un tie scenāristi tik daudz, un viss raksta scenārijas, un pustur, zin, nomirs, vispār nekad neko nav īstenojuši dzīvē, un tik močim, un tikai labāk ir, un kāpēc cik tāds sūdīgi filmi, tik ļoti liels karš ar scenāristiem, lai būtu labākais no labākajiem. Kāpēc ir daudz filmu? Nu, sliktas filmas, ir ļoti daudz sliktas filmas, kur viņi rauj tos sliktās filmas ar sliktiem scenāriem, ja viņam tādas konkursu scenāristiem. Tad kaut pretrunīgi lietmājas. Visi grib kaut ko darīt, arī tie sliktie grib kaut ko darīt. Nu kā, nu... Bet ja pietiek labi, nu ņemam labu scenāriju, kāpēc mēs ņemam sliktu, un tā esam sliktu filmu. Tas jau tas, visi grib pirmo vietu. Bet kas būtu labu scenāriju, tāda pamata atslēga, kas, pēc kā var pateikt scenārijas ir labs? Nu kā tu izvērtēji? Nu, lai viņš nav prognozējams, nu lai tie pagrieziena punkti, kas ir šajā scenārijā, ir vairāk izrādās, 4-5, lai viņi ir, lai es nevaru prognozēt, un tas ir tas grūtākais, ar katru gadu mākslu grūtāk, kļūst prognozēt, kā tas viss atrisināsies, kā tā atbilde būs uz to jautājumu, jo pēc katra sainiņas mums rodas jautājums, tad tā filma iet uz priekšu tek, un ja tā atbilde ir tāda, ko es jau zinu, jau novazāta, tad tā filma kļūst garlaicīga. Klausies ļoti labi, ja tu šitu izstāsti arī tajos savos kursos, tiem mājāžiem visiem, kas bet nākuši, vai ne? Es domāju, viņi nebija nodzīvējuši vēl tik, bet tev stāsts dažas vienas tās kursos. Tas bija ļoti prātīgs padoms, manuprāt. Jā, un dzīve arī vajag tāpat. Jā, un tev, ne jūtas, ka tev nav žēl tos savus zināšanas iedot arī citiem tā, tie, kas zina, parasti to citiem nesaka. Jā, bet man, tas ir tas, kas man parāva vaļā, jo es sapratu, ka man ir droši vien pienācis vecums un tas brīdis, ka man gribās dalīties un dot, jo es tik daudz zinu, tik daudz es savākus, tik daudz redzējus, dzirdējus, ka es protams, neesmu laba runātāja, es neesmu tur laba skolotāja varbūt, bet man ir iekšā tik daudz, kad es labprāt dalītos un atdot, jo tas ir vērtīgāk nekā vienkārši iedot latu, jo arī labāk iedot darbu, bet, nu, vienkārši tā dot naudu, nezinu, vai tas ir labi, tas otrādi ir. Bet tu jau arī nesadies naudu, tu esadies padomu cilvēku. Jā, jā, nu es tāpēc saku, jā, labāk ir tā, ja salīdzinu. Jo pat, ja, piemēram, pēc šo te visu kursu beigšanas, vienkārši nedaudz uzlabosies kāzu video filmēšanas līmenis Latvijā, tas jau arī nebūs slikti, vai ne? Jā, jo pēc kāzu video nāk reklāmiņas, īsfilmiņas un lielās filmas, un ja tā apakša augs uz augšu, tad viņa liks celties arī tai augšai uz augšu.
Un ko tu varbūt tiem cilvēkiem, es vēl vien tādu jautājumu izspiedīšu, kad jūs varbūt nenoderēs. Ko tu viņiem iemācīja, piemēram, par montāžu tiem dažu dienu, kur samēlēja? Nu jā, montāžu, nu princips, gramatiku, kustības. Nu kā... tādu vienu fišku pasaka man. Vienu tādā. Fišku? Nu tādu, kas svarīgas, lai cilvēki neaizmirst. Vienu, ko vajag montēt uz kustību. Nu, tas tā grūti bez rādīšanas, bez piemēriem, bez zīmēšanas pateikt, bet principā jā, tas vienkāršākais montē uz kustību un galvenais sekot, lai tā montāža tev ved uz priekšu, lai nav kļūdas. Es tagad redzu savas vecās kļūdas, kas nepareizi kaut ko samontējusi. Nu tā, kaut kā. Jā, nu labi, mēs tad es tā, ja bija, piemēram, 3 dienas kurs, mums bija 3 minūšu kino kursa. Ne, sekundžu. 3 sekundžu kino kursa, kā nenolažot, sākot filmēt savu mājas video vai, nezinu, savu bērnu video dienas grāmatu no piedzimšanas brīža līdz iešanai skolā. Bet mans pēdējais jautājums visiem vienāds – novēlējums latviešu tautai. O, mamma, aha, jā, tieši šitā. Novēlējums latviešu tautai. Tas, ka liels un smags, to tu pateici, es to neteicu. A, nē, es tūlīt pateikšu, jā. Vienā grāmatā viens ļoti labs dzīves piemērs bija. Nu, es nezinu, tas kaut kur notiek. Kalnā mūki dzīvo un ierodās cilvēki. Parasti cilvēki tur padzīvot kā nometnē, un vienīgais nosacījums jāsmaida visu laiku ir. Un tad, kad tu ej pēc ūdens, kas ir kalna pakājē un kāp augšā un nesmaida, tev atkal jākāp lejā pakaļ tam ūdenim. Tad es novēlu visiem smaidīt, un ne tikai tad, kad kaut kas patīkams, bet vienkārši sev, jo tad uzlabosies veselība. Ideāli. Es novēlu tev neiet divreiz pēc ūdens. Jā, paldies. Paldies, tāds kādnāc. Laimīgi.